Mēs visi dzīvojam vienā fiskālajā un ģeopolitiskajā telpā, un es domāju, nevienam no mums nav jautājumu, kādēļ šī budžeta galvenā prioritāte ir iekšējā un ārējā drošība. Tomēr par spīti tam, kā jau iezīmēja arī kolēģi no Nacionālās apvienības, ka valsts budžets nekad nespēs apmierināt visas vajadzības, vēlos akcentēt pāris nozīmīgus uzlabojumus sociālajā jomā nākamā gada budžeta kontekstā. 2025. gada budžetā ir īstenots vērienīgs atbalsts pensiju saņēmēju vidū, palielinot neapliekamo minimumu no līdzšinējiem 500 eiro uz 1000 eiro. Tāpat palielināts arī pensijas indeksējumās daļas apmērs līdz vidējās algas līmenim, un tas pozitīvi ietekmēs 98% pensijas saņēmēju. Uz šo uzlabojumu nepieciešamību īpaši norādīja arī seniori, viesojoties Saimā 30. septembrī, un esam viņus sadzirdējuši. Nākamā gada budžetā ir labas ziņas arī vecāku pabalstu saņēmējiem, kuri bērnkopības laikā ir nolēmuši strādāt. Un strādājošiem vecākiem turpmāk vecāku pabalsts tiks saglabāts 75% apmērā no piešķirtā apmēra. Tas būs ļoti svarīgs atbalsts jaunajiem vecākiem, ja viņi vēlas darba tirgu atgriezties ātrāk, un īpaši svarīgs tiem vecākiem, kas nestrādā pilna laika algotu darbu vienā vietā. Šeit vēlos piebilst, ka par demogrāfiju ir jādomā vairāk un plašāk, ne tikai palielinot pabalstus, bet nodrošināt sociālo drošību un aizsardzību visai ģimenei. Nevar nepieminēt arī par to, ka nākamā gada budžets paredz minimālās algas kāpumu līdz 740 eiro, un pakāpeniski līdz 2027. Gadam tie būs jau 820 eiro. Nākamā gada budžets paredz arī palielināt bērnu ar invaliditāti kopšanas pabalstu par 75 eiro. Mērķtiecīga darba rezultātā esam arī panākuši to, ka no 2025. Gada visās vispārējās izglītības un profesionālās izglītības iestādēs būs pieejamas bezmaksas higiēnas preces meitenēm. Un visbeidzot, iezīmējot sociālo budžetu kopumā, vēlos akcentēt, ka ikgadējais sociālais budžets līdz ar nākamo gadu pieaug par teju 500 miljardu eiro, un uzlabojumi būs jūtami visās mājsaimniecībās. Šī gada laikā ir iesāktas arī ļoti daudz vērienīgas sistēmiskas izmaiņas. Šis ir budžets, kurā mums ir jārēķinās ar agresoru valstu elpu pakausī. Tomēr pie esošajiem sarežģītajiem ģeopolitiskajiem apstākļiem šis ir arī budžets, kurā mēs lēniem, tomēr ļoti stabiliem soļiem mazinām nevienlīdzību un sociālajā jomā pieķeramies ilgus gadus nerisinātiem jautājumiem. Un mēs turpināsim to darīt, arī domājot par budžetu nākamajiem gadiem. Tādēļ aicinu atbalstīt valsts budžetu 2025. gadam pirmajā lasījumā. Paldies par uzmanību. Paldies!